Atbraucām uz Tantavan Resort, tas ir Taizemē, Kočangas nepopulārajā pusē. Tā ir tā daļa, kas ir pa kreisi no ostas. Rekur, te tāda namiņa, bet tie nav tik forši. Jā, it kā ir vējš, un vējš ir diezgan stiprs, bet tas ir sanāk šajā pusē. Un parādīšu. Sanāk saucamās Maldivas. Rekur, tajā namiņa, un te ir tās salas. Divas salas, kurai es nesaprotu, kā tas ir iespējams savienots ar tādu mazu zemes strēmelīnu. Tie kreisās puses namiņi. Te var sēdēt, rekur ir tāds liels mols, bet mēs iesim uz tiem namiņiem. Tāds ir restorāns, te mums būs arī brokastis. Nu, un te ir pilnīgi kā Maldivās tie tiltiņi. Namiņi ir atsevišķi. It kā kopā, bet diezgan labi arī nodalīti. Tagad tiešām stiprs pūtiens, bet es esmu, man kaut kā šitā vieta baigi patīk. Un ja tu zini, kuri vēji dominē, tad rekur, te ir pilnīgs miers. Lūk, tā ir tā pati diena un tā izskatās namiņš, kas, kā var redzēt, te ir pilnīgs miers. Noiesim lejā un te var iet peldēt. Un tur aiziet pārējie namiņi. Mēs tagad skatāmies no namiņa numur 4, tā kā var kartē izrēķināt, kurš namiņš ir, ja var pierezervēt. Un man plāns ir aizbraukt rekur uz to vietu, uz šo specifisko pārēju starp salām. Paskatīsimies pašu numuriņu. Katrā ziņā numuriņš ir redzējis arī labāks laiks, bet man liekas, ka cena ir absolūti adekvāta gan pret Kočangas piedāvājumu, gan pret to, cik viņi tagad prasa. Duša ir pat vanna, un rekur ir tāds skats muskītīkls, un bez muskītīkla tātad sanāk tieši uz salu pusi. Kā parasti izolācija sekundāra, nu nav super luksus apdari, ja redzam, ka te ir vienkārši nokrāsot saplāksnes vai finieres, kā jūs viņu saucat. Bet ir kondicionieris, rozetīti pie gulta šitā ievest. Nu, lūk, un tas galvenais jau ir ārā. Šito fīču. Jāpaskatās, kā tas būs naktī, bet rekur ir grīdā caurums, stikls, un te var sēdēt. Jā, tā kā nekas pārspīlēt, bet cenas 100 eiro, 3500 bāti. Tāds pavarās skats no guļamistabas. Kas tipiski Taizemē ir, kad ir stikls uz vansistabu un uz toleti starp guļamistabu un vansistabu. Un vēl īpaši te pie uz ūdeņiem ir šitā te mazie knišļi. Es nezinu, vai tie zirņekļu veidīgie vai skudru veidīgie, bet no tiem arī uztraukties it kā nevajagot. Aizkariņas gan būtu laiks mainīt, nu tur man liekas 20 gadi vismaz viņiem ir. Bet ir leduskapis. Tā kā reku te varam sēdēt, skatīties lejā, iet ārā. Mums šī dienā nav vēja, jo vēju paņem visas tās mājiņas, kas bija otrā pusē. Un šāds te skats pavarās. Manuprāt, ļoti labs piedāvājums, bet jā, ir jāpabrauc uz pilnīgi otru salas pusi. Bet ar motoroleru mēs noīrējam, nekas traks nav. Es domāju, tas ir to vērts un piedāvājums labāks nekā populārajā Kočangas salas pusē. Piesako Dieviet LV un tas ir laiks.